Šodien Dausiek runāts par kvalitatīvu veselības aprūpu reģionos, par pakalpojumu pieejamību un speciālistu kompetenci, kas nebūtu no sliktāka kā galvaspilsētā. Kā mainās un attīstās Tukuma slimnīca, uzzināsiet mūsu nākamajā stāstā. Veselības ministri ir iecerējusi optimizēt pašreizējo slimnīcu tīklu. Turpinot slimnīcu reformu, tiek analizēti dati par slimnīcās ārstēto personu skaitu un tajās pieejamo kvalitāti. Ministrija sadarbībā ar padotības iestādēm jau ir uzsākusi darbu, lai slimnīcās pārliecinātos par sniegto pakalpojumu apjomu un pieejamību atbilstoši slimnīcu līmeņiem. Mēs esam pirmie, kuri izbaudīja šo pārbaudi apjomīgu, 10 cilvēku sastāvs, apmeklē mūs, bija uz vietām, nodaļās, runāja ar personālu, runāja ar pacientiem, skaitīja droši vien vērtēja, kāds būs rezumē, to mēs redzēsim. Bet paši mēs domājam, ka savu konkrēti otro līmeni, kāds mums tika ierādīts, mēs nodrošinām. Bet skumjākais visā tajā lietā ir tas, ka tās reformas ilgst jau vairāk kā 25 gadus, bet tas taustāmais rezultāts joprojām nav sasniegts. Un grūti pateikt, kāds ir tas reformas galvenais. Mainās valdības, mainās ministri, katrs nāk ar savu redzējumu un līdz ar to arī katru reizi ir tās reformas. Un mēs gribētu kā mediķi vienreiz kaut kādu skaidrību, skaidras spēles noteikumus, pēc kādiem mums ir jāspēlē. Tukuma slimnīcas vadība ir realizējusi virkni pasākumu, lai Tukuma slimnīca tāpat kā iepriekš būtu otrā līmeņa slimnīca, jeb neatliekamās palīdzības lokālā slimnīca, ar 100 gultas vietām, kas arī turpmāk apkalpotu Tukuma, Kandavas, Engures, Jaunpils novadiedzīvotājs, kā arī Talsu, Rojas un citu tuvējo novadiedzīvotājs, nodrošinot veselības aprūpes pakalpojumus gan terapijā, hronisku pacientu aprūpē, ķirurģijā, kā arī traumatoloģijā un pediatrijā. Diennakts režīmā, 24 stundu režīmā mēs nodrošinām neatliekamo palīdzību. Dežūrē internists, terapeits, dežūrē reanimatologs, ķirurgs. Un kā brīvprātīgais mūsu profils ir traumatoloģija un pediatrija. Un arī diagnostika tā, kas ir nepieciešamā. Tas ir klīniskā laboratorija un radioloģija. Tukuma slimnīcas dati pierāda, ka pacientu plūsmu uzņemšanas nodaļā nu jau 2 gadus ir apmēram 10 tūkstoši pacientu gadā. Savukārt stacionēto pacientu skaitam ir tendence sarukties, un tas ir skaidrojums ar iespēju ātri veikt nepieciešamos izmeklējumus, sniegt neatliekamo palīdzību un atlaist pacientu mājās. Mēs esam pietiekami nodrošināti, lai izdarītu to, kas mums ir jāizdara. Ambulatorā daļā pilnībā. Gan acu kabinets, gan loris, gan arī pārējie kabineti ir aprīkoti ar visu, ko vajag radioloģijā. Šobrīd, piemēram, mums ir procesā jauna rentgena iegāde. Mums ir ieviests jaunas tehnoloģijas, datorizācijas, dažādas IT lietas, lai mēs būtu atbilstoši tam, kā vajadzētu pārraidīt gan datus, gan visu to. Tas tā ir neredzamā daļa, bet tā prasa naudu. Galvenā problēma arī, par ko mēs runājam, kas mums rada virsstundas, varbūt un problēmas ar personālu, jā, tas ir mediķi. Viennozīmīgi, ja mēs nevaram sūdzēties, mums māsu netrūkst, tur mēs nodrošinām pilnībā, bet attiecībā par ārstiem, kaut gan mums ir 59 ārsti kopumā ambulatorijā un stacionārajā daļā, tad, protams, ka mēs gaidītu internistus, mēs gaidītu reanimatologu, kādu jaunu ķirurgu. Ārstu trūkums ārpus Rīgas reģionos ir pilnīgi visās slimnīcās, tā ir viss Latvijas problēma un gadiem šī problēma ir, un viņi ir samilzusi jau līdz tādam apmēram, kad nu, vienā brīdī varētu būt tā, ka iestājās pilnīgs krahs, ko jau mēs redzējām šovasar Daugavpils slimnīcā, kad manā skatījumā īsti pareizi nav šī te izglītības sistēma. Mums šobrīd ir 2 augstskolas, kuras sagatavo mediķus, tāpat laikā rezidentūras vietas pretī šiem te sagatavotiem mediķiem nav. Un tāpat man nav īsti pieņemama šī te situācija, ka jaunie mediķi, kuri ir mācījušies pa valsts naudu, neatstrādā kaut kādus gadus tomēr uz vietas, nu vienalga vai Rīgā vai reģionos, jo tie, kas ir mācījušies pa savu naudu, protams, viņi var darīt, kā viņi vēlās, viņi maksājuši paši pa savu izglītību, bet lielākā daļa tiek sagatavot par valsts naudu. Un man nav saprotams, kāpēc mēs sagatavojam mediķus ārzem klīnikai par Latvijas valsts un nodokļu maksātāju naudu. Ko es varu teikt? Mēs jau varam, ja mums ir maz naudas, likt no vienas kabatiņas otrā, viņi vairāk neradīsies.
Un ja šobrīd mēs gribam ar tiem pašiem resursiem un ar minimālu naudu kaut ko sakārtot, nu, diez vai tas tā izdosies. Jo patiesībā nu, reforma jau notiks pati par sevi vietās, kur nevar nodrošināt, to pakalpojumu vienkārši nebūs. Nu, mēs pagaidām par savu misiju uzskatām, ka mums ir jāsniedz šo pakalpojumu. Mēs esam, es teicu, jau pietiekam aktīvā zonā. Pašvaldības mums ir pietiekam atbalstošas un iedzīvotāji mēs esam vajadzīgi, pieprasījums ir. Tā kā šāda problēma ir kopumā, es domāju, arī daudzās citās vietās. Palieku joprojām pie viedokļa, kad paralēli ir jākārto gan sociālajie jautājumi, gan arī medicīniskie, un viņi ies roku rokā, jo būs zemāks dzīves līmenis. Jo, protams, kad cilvēkiem vairāk vajadzēs arī šo hronisko aprūpi, vajadzēs, redzam arī, kas ir mūsu klients, ar vien vairāk veci cilvēki, un jā, kur varbūt nevajag augstākā līmenis limits atrasties. Tā kā kaut kādu savu nišu pa lēnām mēs arī ieņemam. Bet to, ko nu mums sagaida šobrīd, mēs arī nodrošinām.